Best for Soil Komposts praktiskā informācija. Sveiki, mans vārds ir Alfreds Grants. Šajā Best for Soil video piedāvāsim vispārīgu komposta definīciju, kā arī stāstīsim par komposta veidiem. Jūs varēsiet arī iepazīties, kādas ir komposta lietošanas priekšrocības un ar kādiem izaicinājumiem jūs varat saskarties, izmantojot kompostu. Video beigās jūs atradīsiet papildu informāciju par šīm tēmām. Kompostētā organiskā viela ir produkts, kas rodas mikroorganismiem sadalot organisko vielu aerobos apstākļos. Atkarībā no kompostēšanas metodes, lieluma, darbības intensitātes un izmantotā materiāla, var tikt saražoti dažāda veida komposti dažādās kvalitātēs. Termofilais komposts, ko sauc arī par karsto pūšanas kompostu, ir visizplatītākais komposta veids. To var ražot dažādos mērogos, sākot no nelielām kaudzēm ar manuālu apgriešanu līdz apgriešanai ar traktoru vai pat pašgājēju rūpnieciskos apmēros. Termofilais komposts sasniedz temperatūru no 60 līdz 65 grādiem Celsijā, vairākas dienas viscaur kaudzē. Augstā temperatūra kompostā nodrošina nezāļu sēklu un patogēnu iznīcināšanu vai deaktivizāciju. Vermikompostēšana ir visdabiskākais kompostēšanas process. Tas ietver virszemē mītošās sliekas, piemēram, Eisenia fetida, Kalifornijas sarkanās sliekas. Šajā procesā ir svarīgi nepārsniegt 35 grādus Celsija. Pretējā gadījumā sliekas var tikt nogalinātas. Vermikomposts satur vislielāko mikroorganismu daudzveidību, un tas tiek uzskatīts par efektīvu dažu patogēnu apkarotāju, taču tas neiznīcina un nedeaktivizē nezāļu sēklas. Tāpēc ražošanai lielos apmēros vermikompostēšanu ieteicams kombinēt ar termofilo kompostēšanu. Pastāv arī citas kompostēšanas metodes, piemēram, kompostēšana uz lauka vai kompostēšana komposta kaudzi ierobežojot skavas formā. Pēc definīcijas kompostēšanu vienmēr veic skābekļa ietekmē, tāpēc metodes, kas izmanto anaerobos apstākļus, netiek sauktas par kompostēšanu, bet gan par fermentācijas metodēm. Intensīvas augsnes aparšanas un citu augsnes apstrādes pasākumu dēļ organiskās vielas saturs mūsu augsnēs pēdējā gadsimta laikā ir dramatiski samazinājies. Komposta lietošana var ievērojami palielināt organisko vielu daudzumu augsnē. Pazemināts organisko vielu daudzums augsnē biežās augsnes apstrādes, pesticīdu un minerālmēslu lietošana ir pasliktinājusi mikroorganismu daudzveidību augsnē. Komposts ir ne tikai mikroorganismu daudzveidības avots, tas ir arī augsnes mikroorganismu barība un mājvieta. Ilgstoša un nepārtraukta ķīmisko minerālu vielu, piemēram slāpekļa, fosfora un kālija lietošana, ir izraisījusi augsnes auglības trūkumu. Komposts satur ne tikai galvenās barības vielas, bet arī mikroelementus un augsnes mikroorganismus, kas spēj mobilizēt augsnē esošās, bet augiem nepieejamās barības vielas. Bioloģiskā daudzveidība ir galvenais dabas ierocis cīņā pret atsevišķām dominējošajām sugām. Kā lauksaimnieks un ražotājs, jūs varat izmantot komposta priekšrocības, lai atgrieztu daudzveidību augsnē un tādējādi ierobežotu augsnē mītošo slimību ierosinātājus. Kādi ir galvenie komposta ražošanas un pielietošanas izaicinājumi? Komposts vai pat izejmateriāli komposta pagatavošanai nevienmēr ir pieejami. Šī problēma attiecas arī uz komposta ražošanas un izkliedēšanas tehnoloģijām. Jāņem vērā, ka atkarībā no ražošanas apjoma pastāv dažāds normatīvais regulējums komposta ražošanai un izmantošanai. Pastāv arī risks, ka ar kompostu augsnē var ienest atkritumu gružus
vai smago metālu piesārņojumu. Ja vēlaties iegūt vairāk informācijas par kompostu, apmeklējiet Best for Soul tīmekļa vietni, kur jūs varēsiet atrast papildus resursus.